Jaunais Tālavas taurētājs pēc Blaumaņa. Uz Latvijas druvām un mežiem kāds kārīgu skatienu klāja, pār retajiem koku galiem ārzemju mošķi jāja, guļ premjers savā pilī, guļ viņa ministru pulks, guļ pakalpiņi un sargi, guļ ģeņķu vēstnieks klus. Tik vientuļā namiņā kādā kāds latvietis nomodā, viņš lūko pēc naidnieka, tuvu un tālumā. Te it kā pa sapņiem tam liekas, ka mašīna piebrauc grab, durvis šķiet noklaudzētu, sit pa sienu, saka, ir lab, un troksnis ap māju ceļus, sarunas skaļas vien, un asu zāģu zobi duļu stenderēlien. Šurp atslēgas dod māju ciet klusu, tu brauks uz Angliju, mēs algosim tur par darbu, gan smagu, gan netīru. Mans darbs ir savā zemē, man viņai kalpot gods, kas kārīgi viņu posta, tiem laimes nebūs, tik sots. Un latvietis šauj cik spēka, vectēva ložberis trīc, un ārā skan vaidi, pretī šāviena sīts. Midz logos mašīnu uguns, sāk cirtiens uz cirtienu līt, dreb šūpojas durju aile, un brakš, un liecas, un krīt. Bet latvietis redz labi, tos vīrus un lodes zeļ, tik telefons zvans Rīgā, no miega premjera ceļ, un premjers viņa kalpi uz mieru latvieti sauc, un svešiem blakus stājas, vai latvietis otru kaus, bet pēdējās patronu kārtas premjera krūtis zin, un svešie laizot vātis, prom ceļa smiltis min. Uz savi namiņa sliekšņa no svešnieku skādētiem, un prasmīgas rokas tos taisa, tās vēsies, bet draugiem vien, un kamēr vakara ēnas uz elli premjeru nes, dzied vīri latvietim dziesmas, de jautri meitenes.